skaties, lai tev, nu jā. Es te sāku pirmā, labi? Nu, viņš filmēs. Varu? Visi? Var. Šitā tev laiža vaļā vienkārši, ja? Nē, un tagad apturi un paņem tagad to oliņu un uzliekam šeit. Vot šitien te. Jā. Es otrreiz. Labi, pēc kārtas kaut kādā. Šeit? Kā. Jā, bet tā vienkārši noliec un viss. Tā, jā? Atlaid. Tā, nākamais. Atceraties savas olas tikai, ja? Jā. Atlaid. Tā, viņa būs te. Bet viņam arī var trāpīt? Nu, tam, kas sēž. Kurā trāpīs, tam trāpīs, nu? Radio. Mēs netrāp, atceraties tikai savas oliņas visi, ja? Nu, mēģinam. Redzi, viņas lido tomēr ripo katru savu pusi. Nā! Nami, ej! Nākamais. Nevienam nevar trāpīt, vai ne? Bet kas man ir jums spārts? Vai viņš ir laukā vai kas vēl? Nē, tad tu paņem to oli. Es dēmēju uz pretēju. Nākamais ripinaks, tā ne tu arī tu. Tagad tu turi, tevi ir divas. Tā bija tava? Jā. Tev tagad ir divas olas. Mīma! Dolga te mīcības. Nākamais iet, kas vēl nav ripinājis. A, Vadim, tu jau ripinājis savu? Palaži. Nā! Tā, nu, nākamais. Kurš mīdiši ar turs? Tikai atlaid datoru uzreiz. Un tā pareizi. Ņem, divas olas. Tā, kas vēl nav metus? Jā. Ā, un Oļegs jūs ejiet tur, ja? Jūs viņi nedūpēt? Nē. Kāņam, tie tvaji? Nē. Jā, uzliec virsku. Jā, atlaid. Vienkārši laid vaļā. Ui, dzīvo, oļa man! Tu tiešām lēnās tikko varbūt aizgāju. Nu, tagad nākamais. Mamīgā! Kā ir tik tu nekatā? Arturs. Yeah. Monika vinnēja arī. Nu, Monika, vispār, man nevajadzēs. Ej augšā, tur Arturs. Da statička nada. Artur, tu esi katāl uža? Artur, uža? Nē, viņš nav, rekur viņam ir. Rūgātu iešu, nietu. Nav. No, liec un atlaid. Atpuskai, atpuskai, tā, maladiec. Paņem! Eģi, oba tvai, Artur, birīza, birāja. Осторожно, не надо ногами на одеяло. Ману вину, воля. Ну я, а ко дарить? Ко так дарить? Не, ну ка, висим, я, не, ну ка. Мы те, кас на первый рейс, кати просто я, да. Ну, куш на, ка, мы куш на уритинай. Таня, давай. Уно, я, уно, сари. Абе диви. А Моника? Ари? Но. Я у виня у винне. А, я, педель. Tu negrūti, Taņečka, talkāt nenāda. Tā, stop, visi pa vienai reizei jau ir izripinājuši.